aktīvās atpūtas uzņēmums Sigulda Adventures piedāvā lidojumu aerodium vēja tunelī, braucienu ar gaisa trošu vagoniņu vai zērgli, lēcienu ar gumiju, subtēļu nomu vai pārvietošanos ar šīs sezonas aktuālāko jaunumu – elektro velosipēdu Smartbike. Braucot ar Smartbike, ik viens varēs izbaudīt Siguldas skaisto dabu un ainavas, bez piepūles nokļūstot arī kalnainākās vietās. Tostarp ūdens atpūtas cienītājiem pieejama ir subdēļu noma un apburošs skats vietās, kur kājām gājēji nevar tikt. Gumijlēkšana joprojām pārsteidz un priecē mūsu viesus, jo 43 metru augstumā lecot no gaisa trošu vagoniņa, jūs izbaudīsiet neaizmirstamas sajūtas, kurās kavēsieties vēl ilgi. Bet, ja vēlaties izbaudīt izcilu skatu uz Gaujas senleju, izmantojiet aizraujošo iespēju pa trošu vagoniņa ceļu izbraukt ar zērgli. Aizvien pats vērienīgākais piedzīvojums Baltijā joprojām ir aerodium vēja tunelis, kur gan mazs, gan liels spēs pacelties spārnos un atcerēsies šo dienu uz visu mūžu. Izvēlieties ideālo dāvanu karti saviem draugiem un radiem vai baudiet piedzīvojumus kopā. Bet vēl aizraujošāku šo faktu padara tas, ka dāvanu karte un tās atlikums būs derīgs 100 gadus, lai nopirktu pieejamos pakalpojumus par tā brīža cenām. Kā ķirsītis uz deserta ir mūsu jaunā un veselīgā kafejnīca Muno ar lieliskiem smūtiģiem un svaigi grillētu forelīti. Sigulda Adventures – piedzīvojumiem bagātākais uzņēmums Latvijā.